This is a monumental day for Latvia. Finally, we get to get rid of the past and look forward. Hopefully, this place loses its past meaning of that the Soviet state left and returns back to what it was before. Instead of the victory from the Soviet side, it will represent the victory of our people. Manuprāt, ir nepareizi un ļoti slikti aizskart karavīru piemiņas vietas. Ļoti daudz karavīru no 41. līdz 45. Gadam gāja bojā, lai mēs varētu dzīvot zem mierīgām debesīm. 80 miljonu cilvēku gāja bojā otrā pasaules kara laikā. Un par ko? Un tagad par to, ka un tagad viņiem visiem jauc pieminekļus pie mums Polijā, Igaunijā, daudzās vietās, ja?